Asins donoru centrā šodien nav pavisam tukšs, bet ziedotāji varētu būt arī vairāk. Šodien pa dienu tika izplatīta aicinājuma ziedot un darīt to tagad. Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā cer, ka ar šodien saziedoto pietiks visai nedēļas nogalai. Šobrīd Stradiņos notiek vairākas transplantācijas operācijas vienlaicīgi, kurām būs liels asins zudums. Tāpat ir arī sirds asinsvada operācijas, kuras parasti notiek ar asins zudumu. Līdz ar to mēs esam izsmēluši šajā brīdī visas Latvijas rezerves. Tādiem žēl tas notiek, stāsta Valsts asins donoru centrā. Krājumus raksturo kā viņveidīgus. Pirms brīvdienām un pēc gariem svētkiem rezerves ir mazas. Krājums ir ļoti mainīgs, un ja mēs nekad nevaram būt droši, ja mēs no rīta redzam, kādas asinsgrupas asins ir pietiekoši, mēs nekad nezinām, ka tā būs arī pēcpusdienā vakarā, jo pēkšņi ļoti smags gadījums vai ļoti sarežģīts pacients, kas visu laiku asiņo un ir jāpārlai daudz asins, un šis krājums var iztukšoties ļoti, ļoti strauji. Tā tas parasti arī notiek. Vislabākais variants – ziedot regulāri un atsaukties, kad asins donoru centrs pastāvīgajiem ziedotājiem nosūta īziņa ar lūgumu drīzumā ziedot. Šodien asins donoru centrā sastapām Ievu, kura vakar saņēma ziņu un šodien jau ziedo. Viņa stāsta, ka daudz ko cilvēks sāk darīt tikai tad, kad piedzīvotas nedarīšanas sekas. Lai tā nebūtu, arī viņa aicina ziedot. Manam tēvam tika atcelta vēža operācija tieši dēļ tā iemesla. Kā trūka asins bankā. Un pēc šī gadījuma es vienmēr nāku nodot, kad varu. Šobrīd gaidīt ir visi donori, īpaši tie, kuriem ir uz ekrāna redzamās asins grupas. Asins donoru centra mājaslapā arī atrodam informāciju par iespējām ziedot nākamajā nedēļā, tostarp plānoti vairāki izbraukumi. Dāvids Frenenfelds, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.